No šķietam mazām lietām, kas gadu gaitā ir pāraugušas lielās lietās, izcila cilvēku sportiskos sasniegumos. Ar šādu vadmatīvu ir taps atskats uz Latvijas sporta panākumiem, sākot ar pirmo Latvijas olimpiādu līdz nesenajām 2018. Gada olimpiskajām spēlēm. Šī iedvesmojošie stāsti par mūsu sporta zvaigznēm, olimpisko spēļu, par pasaules un Eiropas čempioniem ir apkopoti grāmatā Latvijas sporta lepnums 100. Grāmata nāks klajā tieši šodien un pašlaik esam sazinājušies ar Latvijas sporta muzeja direktori Agru Brūni. Labrīt! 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 Šis tiešām ir liels notikums. 100 gadu garumā izsekos Latvijas sporta lepnumam. Sakiet, cik sarežģīts un cik liels bija darbs apjomīgā materiāla vākšanā, sistematizēšanā un ceļā līdz grāmatai? Nu, grāmata tapšana notika apmēram 3 gadu laikā. Tas ir ļoti grandios kopdarbs, kurā iesaistīja 27 autori un 29 fotogrāfi, organizācijas, privāta personas. Grāmatas biezums ir 480 lapspuši, un tajā ir 400 ilustrācijas, fototāli ir. Tur ir apkopoti sporta notikumi, olimpieši, procesi, dažādas sacensības aprakstītas ir. Tāds apmēram tās lietas ir. Sakiet, grāmata vairāk nu, tā kā tāda enciklopēdisks materiāls vai literāri veidot stāsti? Nē, literāri veidot stāsts, mums nav enciklopēdisks. Tas ir veidots iespēdi sportistu stāstījumiem, tad ir vēsturiskiem pētījumiem. Ļoti grāmatas pašās beigās ir ārkārtīgi labs, kuri sacens Latvijas notikumi no 1918. Līdz 2018. Gadam. Ir notikumi bibliogrāfiski tādi, kas ir katrā gadā bijis svarīgākais, turpat par mēnešiem ir. Tas, es domāju, ka nekur nav tā apkopots, kā tas ir apkopots šajā grāmatā. Jā, nu līdz 100 gadai, kā mēs zinām, mēs esam daudz dažādus izdevumus jau piedzīvojuši, un arī Nacionālā enciklopēdija nāk klajā, un šis sporta izdevums, kāda būs tā vieta, kā jums šķiet? Tas būs vairāk mums pašiem vai arī Latvijas prezentēšanai uz ārpusi? Kāda būs grāmatas loma? Grāmatas loma ir vairāk mums pašiem, lai nākotnē paliktu nākošiem, nu, ka 100 gados noieto mēs parādām līdz no viens olimpiādas līdz olimpiskām spēlēm, un tad varētu nākošās paudzes arī sagatavot savus 100 gadus, nākošos 100 gadus grāmatas. Un grāmata ir tulkota arī, Kārls Streips ir tulkots angļu valodā, tā kā viņi ļoti labi dāvana ir gan sportistam, gan trenerim, gan vienalga. Ja kuram cilvēkam, es domāju, ka gribēsies, ja kam interesē sports un vispār sports ir interesējis savā bibliotekā, vai grāmata labas Ziemassvētkiem būs, jauniešiem studentiem būs ko paskatīties vēsturiski par visiem mūsu slaveniem olimpiešiem, pasaules Eiropas čempioniem. Arečē, nu vēl arī angļu versija tātad prezentēšanai un dāvināšanai uz ārpusi un pašiem arī savam atmiņu un grāmatu un apziņas plauktam. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies un atgādināsim tātad grāmata Latvijas sporta lepnums 100 atvēršanas svētki šodien pulksten 1:00 dienā Latvijas sporta muzejā, kas atrodas Alksnā ielā 9.